Dārgie pasažieri, ceļojuma laikā ieteicams filmēt un fotografēt, bet tikai izslēdzot viedierīču skaņas signālu. Vilcienā aizliegts smēķēt, traucēt citiem pasažieriem un ienest viegli uzliesmojošas vielas. Patīkamu braucienu jums vēl 4. kurs!
tagad uz skatuves aicinām reisu kustības un iekšzemes satiksmes daļas pārvaldnieci Iritu Mergu. Labvakar, cienījamie pasažieri, pavadītāji, līdzbraucēji, vilciena tehniskais personāls, vispārējie. Jāsaka tā, ka es mazliet citādu pieteikumu izlasīju. Līdz ar to es arī runu sagatavoju savādāk, tagad man jāimprovizē. Es droši vien varētu pafilozofēt par tēmu, kas ir stacija. Bet es domāju, ka šim amatam tas nepiestāvēs, tāpēc es tomēr mēģināšu savu runu ieturēt, balstoties uz tām frāzēm, kuras man tika dotas pasažieru uzdevumā. Es ceru, ka pasažieri šīs frāzes arī atpazīs. Tātad, mīļie 4. vagona pasažieri. Jūs šajā brīdī vēl esat stacijā, kuru sauc Alfreda Kalniņa Cēzu mūzikas vidusskola. Šajā stacijā jums ir bijušas 4 uzgaidāmās telpas, kurās jūs esat uzturējušies, un tajās dzīve jums nav bijusi viegla un vienkārša. Ieejot pirmajā uzgaidāmajā telpā, jūs domājāt, cik rozes ir skaistas, bet šobrīd jūs jau ziniet, ka rozēm ir arī ērkšķi. Šis brīdis ir tas, kad jūs tūlīt kāpsiet kādā citā vilcienā. Jūs tajā iekāpsiet un dosieties ceļā. Kurā stacijā jūs izkāpsiet? Tā vairs nebūs mana kompetence. Tā būs jūsu izvēle. Vai tā būs pareizā? To rādīs laiks, taču neatkarīgi no tā atcerieties, viss notiek. Un notiek tieši tā, kā jums katram ir vislabāk. Šovakar jūs saņemsiet piederības zīmi šai stacijai. Es ceru, ka šī piederības zīme jums kaut ko nozīmēs arī turpmāk, un ka uz šo staciju jūs labprāt atgriezīsieties, arī pēc tam, kad būsiet aizbraukuši un izkāpuši citās stacijās. Un tāpēc, mīļie trusīši, šovakar es jums novēlu veiksmīgu ceļu līdz izlaidumam, līdz tam brīdim, kad nonāksiet nākamajā stacijā. Paldies! Tom tev ir vēl tagad jau jāspēlē. Mums ir tagad sācies priekšsums. Tom! Tev ir jānāk tagad. Ko pagaid, nāc? Tev ir tagad jau jānāk, Tom! Vēl vairāk nevarētu. Tev vajag. Ģitāri iespraust nav. Kombija vienam iespraust, tad nekas nav iespraust. Es varu zināt, ka šodien koncerts notiek. Tu zini, ka šo koncertu var 2 nedēļas. Es kā to ģitāru
parastā dzieda kā uzsadama. Izskatās kā smaržot pēc zālītes. Viņš pats pa gaisu tāpat kā viņa mālītes. Kā Tom Solo! Kora laikā, kā aitu grants, Jāņa balss, kā skolas zvans. Viņš ir aktīvs skolas stējās, starpbrīža laikā skaļi iesmējās. Kvalifikāciju.
Avierspēle, iet no rokas, Lindai gamās, labi sokas. Ieguldīts ir kārtīgs darbs, visu pamatā ir milzīgs spars. Sanija Poceviča, Franča Pulenka sonāta flautai un klavierēm 2. kantilē. Sanija ar stūri rokā ielidoja vienā kokā. Lauta viņai pūšās labi. Tai mašīna ir rokās drošās. Alīna viesurvārtus pārnorakot. Žetoni gredzenu saņem Jānis Spenners, pasniedz Lauma Gaila. Labvakar jaunieši, labvakar brāli. Pirms dažām nedēļām Jānis mani bildināja. Un jūs ziniet, es teicu jā. Es teicu jā, pasniegšu tev žetonu gredzenu. Es gredzenu. Šodien es padomāju, ja tā ir stacija, tad tas ir šķiršanās gredzens. Jo tu drīz no šīs stacijas aizies. Šķiršanās nav nekāda forša lieta, bet šī nav tā skumjā šķiršanās. Tu esi foršs puisis, Jāni, un klavieru lietas tev labi sanāk. Man patīk, ka tu esi ieinteresēts procesā. Tu nekad nesūdzies, ka tev nav bijis laiks gatavoties. Ja kas tu vienmēr esi sagatavojies? Man liekas, ka mūzika un šis viss, ko tu šeit dari, ir tava lieta. Jo tu iesaisties arī citās lietās. Šodien tu gūgoji, es esmu redzējis, ka tu arī orķestrī spēlē kādu būšanu. Kad tu dziedi džeza ansambli, man tas patīk, un tu man arī patīk. Es tev dodu šo gradzenu, lai tu neaizmirstu mani un šo stāciju. Un es jums visiem, un tev arī novēlu citātu no filmas Titaniks, ko teica Džeks, lai katra nodzīvotā diena ir ko vērta. Žetona gredzenu saņem Toms Dimitris. Valters
Lūdzu. Labvakar. Man prieks un gods būt šeit un pasniegt to gradzenu. Nu, ja tas bija attainojums patiesi, kā Toms uzvedās pirmajā kursā priekšnesumā, tad Toms ļoti raudzis. Basu viņš var nošķimēt šitā. Un savā ziņā man gribas teikt, ka ja Toms ir kaut kādā ziņā mēraukla, kas mūs sagaida Latvijas mūzikas, Latvijas improvizētajā mūzikā, tad tā noteikti ir pavisam drošās rokās. Un vēlējums būtu tāds. Pagriezt skaļāk ģitāras pastiprinātāju un arī pašpārliecinātības pastiprinātāju. Žetoni gradzenu saņem Eva Annija Jūra. Pasniedz Edīta Strausa. Labvakar, dāmas un kungi, augstgadātais 4. kurs. Šodien, diemžēl, Edīša Strausa nevarēja ierasties veselības apsvērumu dēļ, bet viņa ir atsūtījusi ziņu, ko es nolasīšu. Edīta rakstā. Anniņa. Maigā, trauslā, plūstošā un šarmantā būtne. Jāatzīst, ka reizē mans čau Anniņa tev ienākot klasē bija kā kontrolēta, lai saprastu, vai es pieslēgusies, jo dažreiz nesakoju atbildi. Bet tas nebija tāpēc, ka Anniņa ir nepieklājīga. Īstenībā Anniņa reizēm nokļūst citā dimensijā, kurā top skaistākās melodijas un dziesmu vārdi. Novēlu tev nepazaudēt savu radošumu un deksmi mūzikā un lai top jaunas vērtas. Savukārt es tev, Anniņa, gribu novēlēt to, lai tu nepazaudē savu to brīnišķīgo prasmi, kur tev bija jau pirmajā kursā, kad es tev pirmoreiz izdzirdēju, un arī vakar konkursā, kad tu uzstājies. Tas secīts ir tās, ka tu atver muti, izdas skaņu, un es aizmirstu pilnīgi visu, un es esmu pilnībā nopurts momentā. Protams, tavs ceļš vēl turpinās, un tās prasmes aizvien izkops, bet tas ir kaut kas maģisks, un man liekas, tas ir arī mūsu tas virsuzdevums kā mūziķiem, kā tādiem, ka mēs cilvēkiem liekam uz brīdi aizmirsties un nonākt tajā citā dimensijā, no kuras arī ir Anniņa. Tā kā paldies tev, Anniņa, par iedvesmu, tā arī turpināt, un tagad es tev pasniegšu žetonu. Žetoni gradzenu saņem Alīna Johansone. Pasniedz Inta Ārta. Labvakar visiem. Šeit sēžot stacijā un gaidot vilcienu, man ienāca prātā Raini vārdi. Uz zaļai jaunībai, lai sakas pirmais. Manās sajūtās šie vairāk kā 3,5 gadi ir paskrējuši neticami ātri, bet jaunībā noteikti tā neliekās. Tad es ļoti spilgti atceros mūsu pirmo stundu, kad Alīna pamanījās mani tiešām pārsteigt. Zini kā? Ejot ārā no klases, viņa pagriezās. Jau tik ierasti. Toreiz pirmo reizi viņa teica, lai jums jauka diena skolotāja. No mazas skolniecības, kas atnākusi jaunā skolā, pie svešas skolotājas, es to nebiju gaidījusi. Šī skaistā tradīcija mums ir dzīva projām. Un nevarētu teikt, ka visas stundas ir rožainā gaismā. Nebūtu nē. Kaut kas nē.
nesanāk, kaut ko nevar saprast. Vai vienkārši nav īstais noskaņojums, vai nu man, vai tev, bet kaut kā esam iemācījušās vienu otrai nesabojāt pilnīgi izsakušo dienu. Un šī jaukā frāze tā tiešām palīdz. Es esmu pamanījis, ka Alīna ir brīnišķīgi arī attieksmē pret visiem skolas cilvēkiem, gan skolotājiem, gan kursu biedriem, gan dārziniekiem, dzīvo līdz pārdzīvo draugu panākumiem un neveiksmēm tāpat. Mēs ļoti bieži Alīnu redzam dažos pasākumos, gan kā vadītāju, gan programmu pieteicēju. Un pat jau tika pieminēts nesen pēdējā pateicības dienas koncertā. Visi bijām liecinieki Alīnas debijai. Mērmā kino aktrisam tādā kā filmu noir stilistikā, kur visu vakaru garumā izturēja tādu drūmu atsevišķinātu tēlu. Un šis viss liecina to, ka radošais un artista vēsturi ir mīļi. Es novēlu, protams, to tikai stiprinām, pilnveidot, nebaidīties no savām idejām, uzdrīkstēties. Bet atgriežoties šodienas tematikā, tev un visiem pārējiem topošiem absolventiem, es ieteiktu, lai nesanāk kā mums Latvijā Real Baltica stacija redzam, bet sliedz man ierīkojas. Es gribētu ieteikt atlikušos pāris mēnešus lūdzu stipriniet, pilnveidojiet savas prasmes, lai tā pa savu zināšanas viedē gludi un bez avārijām nokļūstat savas dzīves nākamajā stacijā. Vēlu visiem veiksmi! Kādam drusku sāpēs. Mēs visi esam
Žetoni gradzenu saņem Lelde Mūrmana. Pasniedz Ināra Rudīna. Kā nodaļas vadītāji, esmu saku paldies vidusdījā, par sadarbību, jo tik uzticams cilvēks, un kad es vienā zinu, ka būs kārtībā, viss būs izdarīts, un paldies par to, ka jūs sakat. Tā, tagad ir teiks, man bija tā darba, bet es tagad gribēju tā teikt, ka tā stācija, mēs tā iekāpām kopā, ne? Un tur mēs braucam. Bet mēs izkāpsim ar kopā. Es tā kā laikam mēs pasažīgus kopā teikt. Un tad ir tā, kad tur tad brauc ir tik trūcīgi, mēs tad savu citu, tur varbūt kādās stacijās atraksimies. Un tagad šim īstam brīdinām, kas mums palīdz kopā, es novēlu tev, lai tu vērot savu pašapziņu, lai tu stiprinātos. Tu esi ļoti laba visiem, tik ļoti laba visiem, un tik draudzīgi visiem, parūties kādiem uz tevi, nē, nejūtos, viss ir apkārt. Bet par to mūziku, tas ok, tev ir jābūt. Tad es arī sveicu, un tad lūdēsim kopā, lai mums abām lietās. Žetoni gradzenu saņem Sanija Poceviča. Pasniedz Erika Aizemana. Izgūta flauta spēle, rūpes par katru skaņu, rūpes par katru frāzīti un vēlēšanās sasniegt visu to labāko no vienas puses. No otras puses ļoti patstāvīga, ļoti interesēta tajā, ko dara. Tādu es esmu iepazinusi Saniju. Tu esi tāds mazliet sapņu audzēkņi katram skolotājam, jo tevi nav jāmāc, tev tikai bija jābūt blakus, ar tevi varēja dalīties tajā, ko es zinu. Tu pieņēmi, reizēm arī varbūt nepieņēmi, bet man ļoti patika, ka tev vienmēr ir sava doma un arī tikai palīdzēt tev. 4 gadus esam braukuši vienā vilcienā, tagad es kāpšu ārā, un tu stūrē tālāk. Jo vilciens, tu būsi tās savas dzīves vilciena lokomotīva, Būs pārmijas, pirms kurām tu apstāsies padomās, būs tāds, kurām tu drošies cauri un pāri. Un galvenais, lai tev pavada veiksmi tajā visā. Un kā ceļamais es tev došu līdz citāti, kuras nolasīšu, un kas arī varētu visam 4. kursam derēt. Dzīve ir dinamisks ceļojums, kas ir piepildīts ar lēmumiem un veido mūsu ceļu. Katrs lēmums nes ne tikai riskus, bet arī iespējas augt. Elastība ir galvenais, kas tāpat kā ūdens pielāgojas jebkurai formai, nezaudējot savu būtību. Visu dzīves izaicinājumu vidū saglabā mierīgu dvēseli kā mierīgu patvērumu. Un, kad pārņem nogurums, atceries atpūsties, nevis padoties. Lai tev veicas!
Žetoni gradzenu saņem Ulvis Krieviņš. Pasniedz Iveta Latvija. Labvakar visiem. Es jau domāju, ka tur būs cita bilde. Tā, es īstenībā sāku no beigām. Es ļoti ceru, ka tur būs tā bilde, kur viņš man atsūtīja kā video pēc pirmajiem dziesmu svētkiem. Viņš jau iemēģina vienu tādu īpašu vietu iemēģināja. Un es ļoti ceru, ka kaut ko tādu mēs dzīvē arī varbūt no viņa sagaidīsim. Bet sākums ar tevi. Man pirmais skats uz tevi bija. Mēs kāds, jūs sākāt tajā trakajā laikā, ja, skolu vispār. Pirmais skats uz tevi man bija telefona ekrānā. Tu sēdēji mājās pie klavierēm un mēs runājāmies. Un šis puisis gribot stāties par diriģentiem. Pirmā pamatskola, klavieres tikpat kā nemāk spēlēt. Solfeģi arī ļoti daudz ko nezinu. Labi iemācīties vai visu kaut ko, bet man iekšējā doma bija ārprāts. Diriģentam klavieres. Cik daudz ir jāzina, bet viņam paveicās ar izcilu klavieru skolotāju. Un arī solfeģo viņš iemācījās. Es ceru. un īstenībā jau, un tā mēs tos 4 gadus esam kopā te novadījuši. Mums ir gājis raidi, pats zini. Mums ir gājis kā pa amerikāņu kalniņiem. Augšā lejā. Bet visu, kas mums ir bijis, atsver vienu lietu, ko jau te vienam jaunietim teica skolotāji. Jebkuram skolotājiem ir prieks strādāt ar audzēkni, kuram tā lieta, ko viņš mācās, kurš deg par to lietu, kuram interesē viss par to lietu, ko viņš mācās. Un to es atceros no Ulvija, viņam jau no pirmā kursa, viss, kas saistīts ar koriem, viss, kas saistīts ar diriģentiem, viss, kas saistīts ar dziedāšanu. Viņš interesējās par visu, viņš bija gatavs visur skriet, visur piedalīties. Viņš bija gatavs strādāt ar senioru kori. Tas jauniem cilvēkiem nav nekas tāds loģisks. Un viņam arī pirmais kora koncerts bija pie šī kora. Un man likās, kas tur, bet viņš to uztvēra tik, viņam tas bija tik nozīmīgi. Un es sapratu, jā, šī ir viņa lieta, lai viņš kur ietu, lai viņš ko darītu, tā būs viņa lieta. Un ja viņš spēs valdīt savu raksturu, viņš dzīvē tiks ļoti tālu. Mums visiem ir jāvalda savus raksturus. Un tad, kad mēs viņu ieraudzīsim kaut ko tālāk drusiņu, tad man pilnīgi būs skaidrs, ka Ulvis ir sev pārkāps pāri, un Ulvis spēja izdarīt to, ko viņš spēja. Ja viņam viss ir dots, viņš ir komunikabls, viņš spēja komunicēt ar svešu kori un dabūt šī kora mīlestību savā pusē. Tas diriģentam ir talants. Plus visam pārējām. Es viņam novēlu, tev novēlu, lai tev veicas viss tas, ko tu dari. Un, protams, tauks lielāks, tauks paliks gudrāks visos virzienos, un es domāju, ka tev viss būs kārtībā. Un mīļais 4. kurs, es pie jums arī, jūs man esat īpaši jau zinu, es esmu 4. arī teikusi. Mums jau vēl kāda karotība sāla būs jāpēd līdz skolu beigām visiem kopā. Bet tās sāls ar jums kopā nav tik traki. Jo jūs palīdziet, jūs paši to gribat izdarīt, un es vienkārši superīgi, un man ar jums tiešām ir labas atmiņas, man būs žēl, ka jūs aiziesiet, ja godīgi. Labi, lai tev veicas. Žetoni gradzenu saņem Debora Dadzīte. Pasniedz Ilga Petkovska. Mēs ar Debtoru esam vienā vilcienā daudz gadus. Es uzskatu, ka mēs tā līdzās vienu otru esam papildinājuši. Debtora arī katru skolotāju status. Vai viņai patīk, vai nepatīk, viņa iedrinās.
Pakuroreiz, dažreiz ne. Debora ir ļoti čaklā, darbīga, arī atraktīva, arī spītīga. Viņai ir par katru lietu, es domāju, ka savas domas ir var ietekmēt arī instrumentu spēlē, īpaši ietekmēt, tas var tikai līdzās un, kā saka, nedaudz balstīt. Tad mums tā televizora, tad viņš ir ceļš, un mēs arī kā kolēģis. Žetoni gradzenu saņem Linda Biļinska. Pasniedz Irita Mērķa. Linda. Tad, kad es par tevi domāju, tad sākotnēji pirmā doma ir, ko tu man asociējies pirmajā kursā, tad, kad tu mācījies. Lai cikos es nāktu uz skolu, kurš ir skolā jau priekšā un spēlē, tā ir Linda. Lai cikos es vakarā ietu projām no skolas, kurš joprojām ir skolā un spēlē, tā ir Linda. Sākumā man likās, ka tu esi tāds izteiktais teicamnieces tips, kurš tikai mācās un mācās un mācās, neko citu vairāk arī īpaši apkārt neredz un nedara. Tāpat man likās, ka tu esi no tiem cilvēkiem, kas ir, tāds kluss darba rūķis. Bet, jau šajā brīdī man ir skaidrs, ka Linda ir pavisam citāda. Linda ir savs viedoklis, kuru viņa nebaidās paust skaļi. Un Linda nebaidās iestāties par visu kursu, ja tas ir nepieciešams. Viņa ir ar stingru nostāju dažādos jautājumos. Viņa ir stipra. Tad, kad tu man uzrunāji, lai es tev pasniedzu šo žetonu gradzenu, es domāju, ko es tev varētu novēlēt. Mums ir kopīgs viens cilvēks mūsu dzīvēs. Es tev gribētu vēlēt, lai tu paņem savai turpmākajai dzīvei labāko, ko šis cilvēks mums ir devis. Un tā ir tiekšanās uz pilnību un tiekšanās uz kvalitāti. Lai cik tas darba prasītu, lai cik tas laika prasītu, bet kvalitāte un pilnība it visā. Es novēlu, lai tev izdodas tas, ko tu esi iecerējusi. Un vēl viens tāds mazs vēlējums, nepārteidzini sevi. Dzīvo. Žetoni gradzenu saņem Agata Gaiga. Pasniedz Elīna Strauce. Labvakar, 4. kurs. Pirms es nododu Edītas Trauses sveicienu, gribēju pateikt, Agata, tev paldies par to, ka tu esi vienmēr arī 4. kurs bijuši konkrēti, varbūt manā dzīvē blakus dažādos jautājumos. Un es gribu tev novēlēt tagad, lai, kā jau teicu, varbūt par producēšanām, zinātniskajiem darbiem un tam līdzīgi tu visu noteikti atradīsi, bet tas arī tev piemīt, ka tu nekad neapjuksi, ka tu ātri reaģē uz situācijām un tava mīlestība pret visa veida mūziku, akadēmisko, varbūt arī ne akadēmisko mūziku, bet akadēmisko un džezu un visu pārējo, tas ir tas, ko es abrīnoju cilvēkos, kas vispār ir šādās telpās ar šo te plašo spektru.
Un Edītas runa. Es neesmu uztraucies, es vienkārši esmu, jā, priecīgs šeit būt. Edītas runa. Man traucē, kāpēc jūs šo neizdarījāt ātrāk? Nu, labi. Tātad, es atceros pirmās apļa improvizācijas vokālajā ansamblī. Kā tas sākās? Ar asarām un nevēlēšanos mēģināt, un es nekad nepateiktu, ka man domājot par tavu kvalifikācijas programmu būs jāsaka. Agate, katrā dziesmā nevajag vokālu solo, būs par daudz. Un tieši tā, es tev novēlu doties tālāk, neatkarīgi no ceļa, kuru izvēlēsies. Lēnām, pa solītim, bet apņēmības pilni. Tev ir lielas darba spējas, un tu rodi sajūtu, ka uz tevi var paļauties. Tu esi cīnītāja, un es ar tevi lepojos. Edīte. Žetonu gradzenu saņem Rēzija Vītola. Pasniedz Imalda Papīna. Mēs esam vienu otru pārcietuši, tu esi saskaitījusi, cik stacijas. Nu, es skaitīšu nākot, un man sanāca, ka šī 14. Nu, tas tad ir viens trakums, vai ne? Mēs esam te tiesības rakstījuši sūdzības. Mērēzīs vecāki nākuši man pārmācīt, nevienu otrai acis centušās izskrāpēt. Un kaut kā esam pārdzimuši visus šos gadus. Un, protams, ir bijuši visādi brīži. Gan jau, ka reizi par mani domāju, ko viņa tur piesienās, un tad vai tā nebija labi, un es tak šito nekad nevarēšu. Un man jau visādi esmu nodomājusi, nu, bet es taču to jau teicu, nu, kāpēc tu nevari izdarīt, jo es saku, ne pirmoreiz. Nu, tādas lietas ir, ne? Un tad pie tā mūsu klasiskā teiciena, ka dzīve šajā skolā, Alfrēda skolā, nav rožu dārs. Reizi, bet ja mēs tagad atceramies to otru, ka tās rozes ar ērkšķiem, un tad tā godīgi. Vai tomēr nav arī tās rozes, lai arī ar ērkšķiem? Ir taču bijuši skaisti brīži, vai ne? Nu, man arī tā liekas, jo nu, ir bijis visādi, jā. Es neteikšu, ka reizi bija pati čaklākā no visiem. Viņa nespēlēja 6 stundas dienā, bet viņa nebija arī sliekākā. Tā kā, nu, izvēlējās tomēr arī bija pārdomas spēlēt vai nespēlēt, beigās tomēr izlēma spēlēt. Un es tā ceru, ka ir piedzīvot arī skaisti brīži, vai ne? Un tā kā tas ērkšķainas roždārs ir tomēr. Nu, ko man vēlēt vēl? Es saprotu, ka vēl tā īstā stacija tiek meklēta. Un es arī tāpēc novēlu vēl tad, nu, cerams, ka atrast tiešām to īsto tur palikt. Un nu, var jau būt, ka vēl neizdodas ar nākamo reizi, bet tās reizes jau var būt. Bet meklē. Un tad, kad būs šausmīgi nopietnas teiciens. Te bija visādi reizi, to neizdarīja, šito neizdarīja. Bet es tātad pazīstu ļoti šaušanu īstenībā. Reāli pat tautās jāizskat, redzams jāizskat. Gandrīz patiešām gandrīz kā savus bērnus tautiņās jāizskat. Un es pazīstu. Un es gribu teikt, ka nu kādreiz varbūt kaut ko izdara vēlāk vai neizdara. Bet, ja jums būtu jāiet partizānos, vai ņemt Rēziņu līdz, vai nedod Dievs karā, vai izlūkos, es teiktu, ka Rēziņu var ņemt. Es pēc savas pieredzes 14 gadu ilgā saku. Tā kā lai tev veicās,
mūžus. Mēs esam nonākuši šeit šajā pieturā žetonu vakarā. Dažreiz ripojām kā ekspresis, citreiz čīkstējām kā vecs dīzelis, bet vienmēr kustībā uz priekšu. Kad pirms 4 gadiem iekāpām šajā vilcienā, mēs vēl nezinājām, cik ainavām bagāts būs ceļš. Sākumā centāmies atrast pareizās vietas un saprast, kurā no vagoniem būs vismīkstākais divāns pēc pēcpusdienas snaudiena. Ceļā bija gan ātruma posmi, kad nācās dzīties pēc biļetes uz nākamo semestri, gan brīži, kad šķīta, ka esam iestrēguši uz sliedēm. Bet, lai arī cik līkumotas lietas mūs vadītu, viena persona vienmēr bija mūsu kompas, un tā ir mūsu audzinātāja Ilze Žvarde. Jūs esat mūsu balsts, un jā, reizēm arī tas pazīstamais balsts paziņojums, kas saka, nākamā pietura stipendiju sēde. Lūdzu, sagatavojiet savus enčiku attaisnojumus. Kursa vārdā mēs sakām paldies jums par pacietību, atbalstu un par to, ka palīdzējāt mums neizkāpt priekšlaikus, kad brauciens kļuva pārāk trauksmains. Paldies arī blakus vagoniem, pārējiem kursiem, kas šovakar uzstājās un bagātina šo notikumu. Jūs esat tie jaukie pasažieri, kas padara braucienu interesantāku un patīkamāku. Paldies jums! Un, protams, mūsu vilciens nekur nebūtu aizbraucis bez tiem, kas mūsu sākotnēji tajā iesaistināja, mūsu mīļie vecāki un ģimenes. Paldies jums par rūpēm un par to, ka esat izturējuši visus mūsu māmu, es gribu izņemt dokumentus mirkļus. Bez jums šis brauciens būtu neiespējams. Tagad, kad tuvojamies mūsu pārsteigšanās stacijai absolvēšanai, baudīsim atlikušo braucienu un piesprādzēsimies pēdējiem kvalifikācijas eksāmenu ātrumu posmiem. Lai arī kur mēs dotos, mēs zinām vienu. Šie 4 gadi paliks mūsu atmiņās kā viens no skaistākajiem dzīves braucieniem. Paldies visiem, kas ir bijuši ar mums šajā ceļā, lai paliekam mūzikā un lai mūsu vilciens vienmēr kustībā. Tās vēl ir kāds, karamies kāds, nostiekas vīri.